Re, viss ēters ir te! Daugavpils cietoksnī blakus Marka Rotko mākslas centram. Pēc veiksmīgas renovācijas kādreizējā pulvera noliktava pārtapusi par pilnvērtīgu mākslas darbu krātuvi un jaunu izstāžu telpu. Turpmāk tā būs zināma kā Martinsona māja. Pēters Martinsons dzimis Daugavpilī un kļuvis par starptautiski pazīstamāko Latvijas keramiķi. Ar 6 jauniem izstāžu projektiem Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs uzsācis pavasara sezonu. Lielākais notikums ir Martinsona mājas atklāšana, kas būs jauna izstāžu telpa. Sociālajos medijos gan jau raisījušās diskusijas par vienu no pavasara izstāžu sezonas piedāvātajām izstādēm ar nosaukumu Labāk nebūs. Tajā eksponētie tēlniecības darbi ir raisījuši neviennozīmīgas sajūtas, dažiem izsaucot neizpratni un sašutumu, citiem to saucot par patiesu mākslu, kas pievērš uzmanību. Viens no tās autoriem ir lietuviešu mākslinieks Martins Gaups, kurš mākslā pārliecinoši ironizējot grotiski, karikatūriski un visnotaļ provicējoši darbi. Šo izstāžu sezonu man pat ir no vienas puses grūti noraksturot, no otras puses varbūt viegli, jo viņa ir tāda dzīvību, dinamiku un gaismu vēstošanu. Šajā izstāžas sezonā ir vērojami arī performatīvas formas mākslas darbi, keramikas objekti savienojumā ar mūziku. Šī performance iedara šī brīža pasaules notikumos, paužot solidaritāti Ukraiņu nācijai. Mākslas centra vadītājs atzīst, tas ir izvirzīts atsevišķs projekts, kas ir būtisks, lai šādi paustu mākslinieciskās domas un atbalstu. Arī Pēteris Martinsons daudzkārt Ļvivā un arī Harkivā ir piedalījies nozīmīgos starptautiskos porcelāna mākslas festivālos. Jauno izstāžu zāle ir vieta, kas apvieno vislielāko Pētera Martinsona keramikas darbu kolekciju pasaulē. Darbus Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs ir ieguvis dāvinājumā no paša keramiķa, ģimenes un draugiem, gan arī veicot iepirkumus. Centra vadītājs pastāsta, ka dzīves laikā Pēterim Martinsonam vienmēr ir trūcis māju sajūtas un īstas pajumtes, taču tagad tas iespējams ir mainījies. Martinsona bērni ir atraduši savas mājas. Keramiķis Martinsons pats pēc izglītības gan bijis arhitekts un visa sava radošā mūža garumā būvēja savu sapņu pilsētu. Tāpēc izstādē eksponēti iekārtot pēc arhitektūras principiem, ļaujotās apmeklētājiem gluži kā pastaigājoties pa pilsētas ielām, skatīt pamīšus gan senākus, gan netik senus mākslas darbus. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.